Ziedi un ripo kopā ar Rīgu. Rīgas dome aicina uz lieldienu pasākumiem no 25. līdz 28. martam. Piektdien koncerts Svētā Pētera baznīcā, sestdien lieldienu pasākumi Kalciem kvartālā un Porcelāna muzejā. Svētdien jautrās lieldienu šūpoles laukumā pie Brīvības pieminekļa un Līvu laukumā. Pasākumi Vecrīgā, Imantā un Ziemeļglāzmā. Pirmdien, otrajās lieldienās pasākumi visā Rīgā. Pasākumu programma Kultūra Rīga LV. Rīgas dome novēl priecīgas lieldienas!